Marija Plotniece, Latvijas Zinātnes padomes apvārsnes Eiropa Nacionālā kontakta punkta vecākā eksperte, un viņai mums visiem par priekšu šodien prezentācija drosmīgajiem pieder nākotne, kā izmantot Horizon Europe potenciālu. Marija, skatuve ir tava. Paldies, liels. Tā, es domāju, kur man labāk stāvēt, lai es visu varētu redzēt. Labi, ir ok. Tātad, jā, mani sauc Marija Plotniece. Prieks visus redzēt, prieks, ka jūs mani pasaucāt. Un jā, ziniet, es jūs šodien iedvesmošu. Es esmu nedaudz saguris no parastām tādām semināru veidīgām runām. Kur ir laiks, lai es varētu sekot līdz laikam. Tad kā būtu, ja pirms 10 gadiem es jums pateiktu, ka Latvija spēja piesaistīt 10 miljonu eiro finansējumu savam inovatīviem idejām? Jūs man ticētu? Šodien tā īstenībā ir realitāte, bet jautājums mums joprojām paliek tāds, kāpēc daži pētnieki, zinātnieki un uzņēmēji un vispār inovatori, viņi izvēlās nepieteikties tam iespējam. Jo, principā, es uzskatu, ka drosme ir izšķirošais faktors, kad mēs runājam par inovāciju. Jo katram no jums ir iespēja, bet jautājums, vai esat gatavi paņemt to iespēju, izmantot šo iespēju. Aistenībā, kur man ir pointerīts? Es atvainojos ļoti. Kas? Perfekti, paldies. Strādājam. Tātad, Latvija jau šobrīd ir 309 finansēti projekti, kuri saņēma atbalstu no tādas programmas kā Horizon Europe vai Apvārsnes Eiropa ar kopēju piesaistēt finansējumu, kas ir pāri 100 miljoniem eiro. Apvārsnes Eiropa. Apvārsnes Eiropa ir lielākā Eiropa pētniecības un inovāciju atbalsta platforma, kur atbalsta tieši inovācijas un pētniecību. Un tad, ziniet, noteikti es varu apzverēt, ka nav svarīgi, ja mēs runājam, piemēram, par startup gadījumu, cik liels ir tavs uzņēmums, cik liela ir tava kompānija. Galvenais ir, ja tev ir ideja, ja tev ir vīzija, tad, kā jūs jau varētu saprast, nauda ir. Jo Apvārsnes Eiropa programmas kopējais budžets ir apmēram 100 miljārdi eiro, ja jūs varat tā kā aptvērt šo ciparu. Un galvenais ir tas, ka mums ir spēja radīt inovatīvus risinājumus, kas radikāli varētu mainīt pasauli. Un labs piemērs tam ir mūsu Latvijas kompānija NAK Technologies, kura tieši dabūja atbalstu no Apvārsnes Eiropa programmas IAS akcelerators, par kuru es arī jums pastāstīšu sīkāk, lai izstrādātu jaunu nano pārklājumu tehnoloģiju, kas samazinātu redzamju metālu patēriņu 10 reizes. Un mēs varam saprast, ka šodien tieši tagad viņi radikāli maina ūdeņrāžu tehnoloģiju nākotni. Un viņiem īstenībā viss sākas ar drosmi. Viņi uzdrīkstējas un viņi pieteicas kādai programmai un sāk īstenot savu sapnīti. Un tad, ja viņiem sanāca, tad tas varētu sanākt ar jums, protams. Un tad es jums pastāstīšu nedaudz par tādām programmām, kuras jūs varat izmantot, lai nedaudz pietuvinātu savu iespēju tieši īstenot savu sapni. Tātad ir tāda programma EIC, Eiropas Inovāciju padome, zem kuras ir 4 galvenie instrumenti. Pathfinder, Transition, Accelerators un STEP. Tā ir jauna programma, kuru mēs ieviesam šogad. Tad Pathfinder. Šeit principā ir tāda ceļakārta, kurus jūs varat izmantot. Es neiešu sīki detaļas par to, kāda ir katra programma un kā tai pieteikties. Ja kas es esmu kaut kur te, jūs vienmēr varat mani atrast, man piesnīt, atnākt pie manis uz konsultāciju, bet Pathfinder. Pārsvarā tie ir konsorciju projekti, kur piedalās 3 partneri un 3 dažādām dalības valstīm, un jūs varat saņemt grantu ap 4 miljoniem. Ir Open un ir Challenge konkursi. Open konkursi nozīmē, ka jūs varat pieteikt jebkādu ideju, bet Challenge konkursi nozīmē, ka jums vajadzētu tematiski pieiet problēmas risināšanai. Un tad šeit mēs runājam par zemu TRL, Technology Readiness Level, jeb jūsu projekta gatavības stādiju.
tad mēs runājam par 1. un 4. TRL. Mēs tikai sākam to researchu. Mēs pamodamies no rīta un tādu, kā būtu jābūt, un tad mēs sākam pētīt. Tad pēc tam mēs varam iet uz transition, kur jau var iet gan viena kompānija, vienkārši viens SMI, jeb MVU, vai komanda, jeb konsorcijas. Un tur mēs varam piesaistīt grantus līdz 2,5 miljoniem eiro. Un šeit mēs jau staigām pa TRL 4.6. Tas ir tad, kad mēs mēģinām jau noslēgt to pētniecības gadījumu, un jau mēs skatāmies to biznesa case, kāds ir biznesa potenciāls jūsu idejai. Un tad nākamais pēc tam mēs varam aiziet uz akceleratoru konkursiem, kur galvenais noteiktums ir tāds, ka mēs sniedzam projektu tikai kā viens MVU vai viens startups, tikai viena kompānija drīkst piedalīties. Un tad tur jūs varat, tā ir unikāla iespēja, vienīgā principā Eiropas finansējuma, kur jūs varētu dabūt jauktu finansējumu. Jūs varat dabūt grantu līdz 2,5 miljoniem, investīciju līdz 10 miljoniem, un jūs varat attīstīt savu tehnoloģiju no 6. līdz 9. tehnoloģijas gatavības līmenim. Un pēc tam jau ir tādi vēlāki investīciju piesaistes raundi, kur jūs varat dabūt ar step no 10 līdz 30 miljoniem eiro sava ideja. Tas ir tāds pēdējais un nākamais. Vienīgais, ko vajag svarīgi piebilst, ir tāds, ka transition var iet tikai balstoties uz iepriekš iesniegtas idejas no Horizon 2020. Tā ir iepriekšēja ietvaru programma, kas bija pirms Horizon Europe, par kurai stāstu, un tad tikai balstoties uz jau veiksmīgiem projektiem. Un tad, protams, ja jūs esat jau iekšā tajā visā mašīna, tad jums ir arī pieejams tādas lietas kā Business Acceleration Services, ja biznesa pātrināšanas pakalpojumi. Tur ir milzīga community platforma, kur jūs varat atrast sev investorus, partnerus un vienkārši pabrainstormot kopā par idejas attīstību. Jums ir pieejami mentoriem, coachiem un dažādi veidi atbalstam, ar kur jūs, piemēram, varat aizbildot ar savu ideju uz Arab Health, uz vēl kaut kādiem expo, ne tikai Eiropa, bet pa visu pasauli. Bet jūs man varētu pateikt, ka dažreiz mēs negribam nevienu sadarboties, un mūsu tehnoloģijas līmenis ir tieši ap 4 un 6. Un, ko tad mums izmantot? Jo īstenībā tas transition būtu tas labākais, bet īstenībā nedara. Tad es jums pateiktu, ok, no problem. Mums ir EIC Pre-Accelerator, un ja jūs jau sasniedat 4. TRL, ja jūs jau padomājat par savu IP, un, ja jums ir skaidra vīzija un plāns, ko jūs gribat darīt, tad es jums piedāvāt šo programmu, kur jūs varētu dabūt no 300–500 tūkstošiem, kas atbilst 7% intensitātei. Un tad jūsu projekts varētu ilgt līdz pat 2 gadiem. Jūs varat man pateikt, jā, bet ja es esmu forša sieviete, inovators, kura strādā, un es uzskatu, ka ir ļoti liela konkurence, jo, kā mēs zinām, pēc statistikas tikai 2% no zinātni ietilpīgam tehnoloģijam, tieši uzņēmumi, kuras vada sievietes, tieši deep tech uzņēmumiem, tikai 2% piesaist naudu. Kas ar to? Es jums saku, Women Tech U. Tas ir arī tas pats, principā, gan Pre-Accelerator, gan Women Tech U, tas programmas dublē to transition, tas ir 4. 6. TRL. Un tā attīstības arī pakāpe. Un tad šeit, ja jūs atbilstat tiem kriterijiem, ko jūs varat redzēt uz ekrāna, jūs esat deep-tech sieviete, kurai pieder vismaz 25% akciju tā uzņēmumā, jūsu uzņēmums ir reģistrēts 6 mēnešus, bet ne ilgāk kā 8 gadus, un jūs piesaistiet investīciju mazāk nekā 1 miljonu eiro apmērā, tad varu jums piedāvāt 75 tūkstošus un arī mentoringu, coachingu iepakosim dāvaniņā. Principā, man jau laiks iet uz beigām, un šeit es gribētu jums paprasīt, gan jau, ka jūs atpazīstat šo slaidu, daudz ir skatījuši matricu, es tā pieļauju, tas, man liekas, ir tāds jau legacy, un tad vienmēr ir jautājums, vai jūs būsiet skatītājs, vērotājs, vai tomēr jūs uzdrīkstēties un būsiet tas spēlētājs, un tas, ko es vēl gribēju minēt, es aicinu jūs padomāt, kāda būtu Latvija, ja katrs drosmīgs inovators izvēlētos šodien spērt to pirmo soli. Jo es noteikti esmu pārliecināta, ja šodien jūs izdomāsiet uzdrīkstēties un piedalīties kādu no programmu, paņemt to naudu, tad noteikti tieši jūs būsiet tas, kas pēc tam iedvesmos pārējos nākotnē. Un tas ir
tā kā aizvēram to lūpu, un es saku, ka drosmīgam pieder nākotne. Paldies. Un tad es gribu pasaukt uz skatuves savu kolēģus, kuri arī jums pastāstīs par vēl dažiem instrumentiem, kuri palīdzēs jums sasniegt, būt ar solīti tuvāk savai ideju realizēšanai. Vienīgais, vai drīkst mikrofonu, jo mani kolēģi būtu forši. Aha. Ček. Šis skan, lūdzu. Lūdzu, tev pointerītā arī no. Super, paldies. Paldies Marijai par iedvesmošanu. Un es paturpināšu jūs iedvesmot. Mani sauc Alīna Dolmate, un es pārstāvu Eiropas Inovāciju un Tehnoloģiju institūtu Latvijā. Ja tiem, kas vēl nav pazīstami ar EIT, saīsinājumā šo institūtu, tad tas ir plašākais Eiropas inovātoru tīkls, kas šobrīd apvieno vairāk nekā 2000 spēlētāju. Gan industriju, gan vadošās pētniecības un izglītības iestādes. Un ko tas mums dod? Tas dod mums piekļuvi Eiropas tirgum, un kā jau Marija iedrošināja, tā kā testēt savas idejas, savas tehnoloģijas un zinātniskās atklāsmes Eiropā. Institūts sastāv no dažādām zināšanu un inovāciju kopienām. Un šajā gadījumā tas ļauj mums nevien piekļūt tam tīklam, bet arī piekļūt industrijas partneriem specifiskās tēmās vai specifiskos sektoros. Ja jums ir ideja medicīnas tehnoloģiju uzlabošanā vai mobilitātē vai saistībā ar ilgtspēju, tā kā kopienas tieši paredz atbalsta programmas, lai šīs idejas tālāk realizētu biznesā. Kas ir labā ziņa, tad Latvija ir daudz lieliski veiksmes stāsti, un arī vairākas no šīm kopienām ir pārstāvētas Latvijā. Kā piemēram, EIT Food ir pārstāvēts Jelgavas universitātē LBTU, EIT Health ir pārstāvēts Rīgas Stradiņu universitātē un pārstāve arī šobrīd ir šeit. Urban Mobility vai mobilitātes risinājumi tiek pārstāvēti VFresh inovāciju kustībā, biedrībā un arī Rīgas Tehniskajā universitātē un tāpat arī Raw Materials Rīgas Tehniskajā universitātē. Līdz ar to pārstāvju un palīdzību ir daudz, tikai jāvēršās. Un kas ir lieliski, ka tāds ieejas punkts šajā ir EIT Jumpstart ar pre-inkubācijas programma un arī ideju konkurs, kur jūs varat pieteikties tikai ar ideju. Jums nav vajadzīgs SIA, jums šobrīd nav vajadzīgs vēl uzņēmums, un kas ir ļoti laba ziņa, tad pēc tā jūs varat arī turpināt attīstīt savu biznesu jau specifiskajās sektora programmās. Un vēl labāka ziņa, ka šobrīd ir tieši atvērts uzsaukums uz EIT Jumpstarter, kur jūs varat pieteikties gan noskanējot QR kodu, gan arī pienākot pie mums tāpat uz EIT stand, un mēs jums palīdzēsim. Un vēl jau vairāk tie, kuri piedalās šodien ideju konkursā, mēs jūs ļoti aicinam un mēs jums palīdzēsim aizpildīt pieteikumu, lai jūs varat šīs idejas potenciālu notestēt nevien Latvijā, bet arī virzīties tālāk uz Eiropu. Un pēdējais iedvesmojošais ir, ka pēdējo 5 gadu laikā ir 5 uzvarētāji no Latvijas dažādās kategorijās. Un tie ir mums pazīstami uzņēmumi, tā kā 5 years, 5 wins, let's make it 6. Mēs ļoti ceram uz kādu no jums, kas pieteiksies un arī uzvarēs. Viestur. Sveiki, paldies. Es par nākošo dzelzceļa posmu. Man sauc Viesturs, es esmu no VFresh inovāciju kustības. Mēs esam palīdzējuši vienai no komandām uzvarēt arī šajā konkursā. Pēc šī programmas komanda gaida tālāk, dabūja vēl $500 000 no Eiropas un tagad attīst jau risinājumu Eiropā. Tā kā sāk šeit pat ar PowerPoint, tagad jau risina Dānijā, Igaunijā, kurus tam šķērsām. Tā kā tas esam reāli. Kāpēc? Kā mēs runājam, EIT ir lielākais kustonis Eiropā, kas šajā jomā strādā. Ja jums gadījumā interesē transports, mobilitāte, pilsētvide, nav ne lielāks spēlētāji. Šis lielākais zilonis kāds ir, viņi ir lielākais operators, viņi ir sākot no PowerPointiem līdz akcelerācijai, pēc investīcijām un tā tālāk. Viņi ir lielākais pilsēttīkls. Ja jums gadījumā interesē transports un inovācijas, tad jūsu klients kaut kādā brīdī būs arī pilsētas.
Un tur nepieciešams tīkls, tur nepieciešams atbalsts gan no cilvēkiem, kas zina B2G un biznesa modeļus. Tā kā šī ir lieta, kurā mēs aicinām iet uz priekšu. Lūk, ir cipari, tad uzņēmumi, kuros investēts 155 investīcijas, 429 atbalstīti. Nākošais operators, kas atbalsta, ir zem 100. Tā kā šī ir joma, kurā dabūt finansējumu, ja tas ir jūsu raidījums, tā ir jūsu tēma, interesējušais lauks, tad šis akcelerators EIT, Accelerate to Move, sākās 6. jūnijā, iet līdz gada beigām, un jomas, kurās mēs skatāmies, ir mākslīgais intelekts, protams, kā mēs šodien runājam un skatījāmies, IoT, blockchains, Vehicle to Everything, principā tēmas, kas ir mazliet vairāk kā velosipēdi, bet tas arī, protams, ir būtiski. Ko programma piedāvā? Tātad vēlreiz 6 mēneši, jūnijas, decembris. Viens no top mentoringa tīkliem, kāds Eiropā ir, pār 200 cilvēkiem, izēja uz klientiem, izēja uz testēšanu, 12 partneri pa Eiropu, iespējas ne tikai tik Latvijā, bet tikt uz priekšu, kā arī bootcamps, kas notiksies tepat Startup House jūlijā. Pret ir tātad kods, uzzināt vairāk par iespējām pieteikties, uzzināt, kādas ir prasības. Šis ir bišķiņ niknāks, jums nepieciešams uzņēmums, vismaz 1 vai 2 darbinieki, bet to var skatīties, ja būs forša ideja, runāsim. Bet galvenais tas ir, kad jums ir iespējas dabūt investīcijas no EIT 500 000 apmērā. Tā kā, ja principā mobilitāte ir jūsu tēma, tad šis ir lielākais vārds, kas istabā ir. Es esmu šeit līdz dienas beigām, kolēģi Alīna arī var palīdzēt, informācija pieejama mūsu LinkedInā, protams, arī pašā mājaslapā, izmantojot iespēju. Šis ir tiešām labs virziens, kā akcelerēt savu programmu, produktu, pakalpojumu, komandu vai ko citu, kas jums interesētu. Konkurss diezgan prasīgs. Ir pieteikumi no visas Eiropas. Šis nav Latvijas mērogs, šis ir Eiropas mērogs, bet nozīmē, ka, kā jūs zināt, ejat kopā uz zāli, kopā ar stipriem cilvēkiem, jūs beigās kļūsiet stiprāk. Lai jums veicās, ja kādi jautājumi būsim apkārt. Paldies!